Pēdējo 3 gadu laikā noslēgto un šķirto laulību skaits valstī saglabājas nemainīgs. Taču jaunais regulējums nākamgad varētu palielināt noslēgto laulību skaitu, jo laulāties varēs arī bez lieciniekiem, kā arī noslēgt laulību pie dievtura. Turpina Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Jelgavnieki Andra un Andris ir kopā jau 30 gadus, bet aprecējās nesen, pagājušajā ceturtdienā. Sākumā tika plānotas mazas kāzas, taču beigās tās izvērtās lielākas. Tā izdomājām. Pēkšņi nejauši tādā pašā ideja. Liela darba izdarīta, vēl šitas darbiņš nav izdarīts. Vedi un draugi pieteicās, kad nākt apsveikt un redzēt to īpašo brīdi, kad saka jā. Andra un Andris ir vieni no aptuveni 12 tūkstošiem pāru valstī, kur apprecas gada laikā. Šāda statistika pēdējos 3 gados ir stabila. Šķiras vidēji 5000 pāru gadā. Jelgava starp valstpilsētām noslēgto laulību ziņā ir top trīniekā. Kurš laulību pasūtīt par noslēgtu un jūs par likumīgiem, vīri un sievu. Novērots Jelgavas dzimtsrakstu nodaļā, tad vairums laulību ceremoniju tomēr kļūst ar vien pieticīgākas. Mums nodaļā ir otrdienās, ceturtdienās, kad mēs arī ir šīs bezceremoniju laulības, kad atnāk tikai šie 4 cilvēki, un tas skaits ir diezgan liels. Jelgavā minka ir jūtams laulību skaita neliels samazinājums, un iemesls varētu būt arī iedzīvotāja skaita kritums valstī. Taču iespējams, ka jaunie noteikumi varētu sekmēt laulību skaita pieaugumu, kad precības varēs rīkot arī bez lieciniekiem. Jaunais regulējums stāsies spēkā nākamā gada 1. Jūlijā, kad liecinieku klātbūtne būs vien pāra paša izvēle. Arvien vairāk pāri izsaka vēlmi, ka viņi gribētu tātad šo te savu ģimenes dibināšanas dienu, tā tad bez citiem cilvēkiem, jā, tā tad lai ir šis diskrētums viņiem. Līdz ar to mūsuprāt nav šķērslis un šādu iespēju cilvēkiem ir jārada. Tāpat arī no nākamā gada 1. Jūlija laulību varēs noslēgt pie dievtura garīdznieka. Pie viņiem šo laulību varēs noslēgt no nākamā gada 1. Jūlija, pie noteikuma, ja tajā laikā jau būs stājies spēkā likums, kas nosaka šīs tiesiskās attiecības starp valsti un konkrēto reliģisko organizāciju. Tikmēr gadiem izskanējusi iecera par iespēju laulību noslēgt pie notāra, šobrīd ir atlikta un izskatīta tā arī netiek, jo pēc šādas iniciatīvas Tieslietu ministrijas ieskatā nav nepieciešamības. Tas regulējums ir gana atbilstošs tā laika prasībām, respektīvi to laulību var noslēgt gan pie garīdznieka, gan arī dzimtsrakstu nodaļā. Līdz ar to nebija pamats arī šo regulējumu pārskatīt. Vismaz no Tieslietu ministrijas nav plānot šādu iniciatīvu. Tikmēr Jelgavas dzimtsrakstu nodaļā vidējais jaunlaulāto pāru vecums pēdējā laikā ir 30 gadnieki. Kā ierasts gadu gadiem, sievas pārsvarā pieņem vīru uzvārdu. Vērojams arī izmaiņas līgavu modas tendencēs. Piemēram, līgavas mazāk izvēlas plīvurs, tos vairāk aizstāja ar dažādām galvas un maturotām. Diāna Aboltiņa, Igors Paļažājevs, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.